Vai tāda ir tā autožurnālista dzīve? Vēl pirms dienas salām Gulbenē baudījām šī gada skaistāko ziemas ralliju Sarma. Šobrīd atrodamies Spānijā un esam šurp devušies, lai reālos apstākļos izmēģinātu vienu no nozīmīgākajiem Hondas modeļiem, jauno 10. paaudzes Honda Civic. Protams, radot jaunu modeli, katra kompānija, sevišķi, ja šis modelis ir ļoti nozīmīgs pārdošanas apjoma ziņā, inženieri cenšas darīt to visu labāko, lai šis automobīlis patiešām spētu iekarot potenciālo autopircēju sirdis. Šajā gadījumā arī 10. paaudzes Civic mēs pilnīgi droši varam saukt par jaunu automobīli, jo šajā mašīnā faktiski jauns ir viss, ir jauna platforma, jauna piekara. Pirmo reizi vēsturē ir Honda atvadījusies no torsiona tipa aizmugurējā tilta un uzstādījusi daudzsviru neatkarīgo piekari ar automobīļa aizmugurē. Ir jauni dzinēji, ir 3-cilindru dzinēji ar turbopūti. Par Honda Civic jauno tagad informācijas ir ļoti daudz. Šī automašīna 5-durvju hatchback vai liftback izskatā būs jau pie mums aprīlī. Tad kaut kad vēlāk sekos sedan versija, būs Typers, un pats galvenais būs dīzelis automāts. Un vēl kāds automāts, tas pats automāts, 9 pakāpju automāts, kas ir pieejams Honda CR-V automobīlim. Jūs varat iedomāties, kā tas darbosies priekš Civic. Jaunumu patiešām ir ļoti daudz, kurus mēs varēsim gaidīt no Hondas. Zinām to, ka bāzes cena aptuveni būs 18,000 eiro, bet šeit ir jāpiebilst fakts, ka bāzes komplektācijā būs ļoti plašs aprīkojums. Tas nozīmē to, ka par šo naudu jūs iegūsiet jau automobīli, kuram ir, pieņemsim, joslu asistents, avārijas bremžu sistēma un tam līdzīgas drošības sistēmas, kas daudziem autoražotājiem tiek piedāvāts kā papildu aprīkojums. Tad principā par šādu naudu jūs varēsiet nopirkt jau pilnībā aprīkot automobīli, kuru braukt. Protams, atkal, ja tagad jaunā modes tendence, neskatoties uz to, kādai klasē pieder automobīlis, visi automobīļi aug savos izmēros, un šis arī nav izņēmums. Principā pilnīgi droši varētu mainīt šīs mašīnas nosaukumu no Civic uz Accord. Iekāpjot Civicā, sajūtas, ka jūs esat iekāpuši Honda Accord, jo pēc saviem izmēriem riteņu bāze ir nedaudz lielāka nekā kādas paaudzes apakaļ pēdējam Honda Accord modelim. Tā kā Honda ir mēģinājuši šeit ar Civic sedanu un hatchback nošaut divus zaķus, un Eiropas tirgu šis modelis darbosies gan kā Civic, gan arī kā Accord, jo vietas šeit ir daudz gan priekšā, gan aizmugurē un arī bagāžas nodalījumā. Tātad tas ir viens fakts. Otrs, lai dabūtu tādu sportiskāku izskatu, automobīls ir kļuvis platāks pa 30 mm, pa 20 mm zemāks. Pateicoties tam, mēs iegūstam ne tikai sportisku izskatu, bet mēs dabūnam arī zemāku smaguma centru, un pateicoties tam, protams, automobīls labāk vadās. Izmainīt bākas atrašanās vieta. Tā vairs nav zem vadītāja sēdekļiem, kā tas bija agrāk. Tā tagad ir novietota aizmugurējā daļā, zem aizmugurējā sēdekļa. Pateicoties tam, ir iespējams zemāk nolaist krēslu. Beidzot, Honda Civic ir iespējams noregulēt sēdpozīciju līdzīgi kā golfā un normāli sportiski sēdēt, ja, un baudīt braucienu. Pieņemsim par to pašu stūres sajūtu runājot, it kā inženieri arī, protams, strādājuši pie tā, lai tā vadāmība būtu asāka un tam līdzīgi. Un ir jaunas konstrukcijas stūres mehānisms, kur viena zobstieņa vietā ir izmantota divi, viens tā kā no apakšas, otrs no augšas. Augšējais pievada spēku no elektromotora pastiprinātāja, apakšējais ir savienots ar riteņiem, pa vidu ir zobratis, kas ir savienots ar jūsu stūri. Tādējādi it kā tā braukšanas sajūta ir tāda precīzāka dzīvē, vai to baigi jūt vai nejūt. Ja jums to kāds nepastāstītu un neizlasītu no bukleta, droši vien jūs to neuzzinātu. Runājot par motoriem, tātad mazākais no spēka agregātiem ir 3-cilindru litrīgs motoriņš ar turbopūti. Par braukšanas sajūtām pirmais noteikti, kas acīs krīt, ir tas, ka salons ir patiešām ļoti kluss. Protams, litrīgais motors, Latvijā, kur mums ir līdzenumi un nav kalni, ir iespējams arī laba izvēle. Protams, tā ir lētākā izvēle.
tad šeit, kur ir tāda vairāk kāpumi, mirkļos tomēr tu jūti to, cik šim dzinējam ir tilpums, neskatoties to, ka jaudas rādītāji ir ļoti skaisti. Protams, raugoties uz līknēm, mēs redzam, pie kādiem apgriezieniem šī jauda ir pieejama. Tajā pašā laikā ļoti atsaucīgs motors. Arī runājot par ātrumkārbu, interesanti ir, kad kopumā tiek piedāvātas šobrīd divas. Viena ir CVT, jeb variātoru tipa ātrumkārba, kas ir aizstāja tā kā automātu klasisko. Otra ir manuālā kārba. Gan CVT, gan manuālā kārba ir uzlabota. Manuālajai kārbai ļoti interesanta štelīte ir tāda, kad viņai ir izmainīta konstrukcija sinhronizatoriem, lai samazinātu to dubultās pretestības efektu mirklī, ka jūs pārslēdzat ātrumu. Tātad tajā mirklī, ka jūs slēdzaties, viņš tā forši ieslēdzat. Tas ir labi, jā, tātad tas viss patīk. Kas nepatīk? Kas nepatīk? Grūti pat pateikt, kas nepatīk. Varbūt tās jā, tā kā jau es minēju, tas litrīgais dzinējs varbūt no manas skatu punkta nav pats labākais risinājums. Daudzreiz labāks noteikti, ka būtu šis 1,5 litru turbomotors, kuram ir pār pa 180 zirgspēkiem, kas ir, domāju, ļoti skaisti. Tās tehnoloģijas iet uz priekšu, un Honda dzinēja izstrādē ir viens no spēcīgākajiem spēlētājiem pasaulē. Lielākais biedrs, man tā liekas, ir pašiem cilvēkiem varbūt noticēt šiem te mazlitāžu motoriem, kā kādreiz teica, motori, kas domāti šojmašīnām, bet paprovēt un saprast to, ka tas mazs reizēm ir vairāk nekā kaut kāds lielāks motors ar vecāku tehnoloģiju. Tāds ir šis īsais stāsts. Mūsu komanda dodās tālāk. Paldies, ka bijāt kopā. Visu labu. Čau!